ja mēs uz šejienu braucam, mēs nedrīkstam braukt, lai uzspēlētu ar draugiem. Mēs esam atbraukuši uz tādu turnīru un mums jācīnās par katriem spēkiem. Nu, nav citu variantu. Mēs esam viena liela ģimene. Līdz ar to arī visi, kas ir apkārt cilvēki, ja, sievas, draudzenes, bērni, ja, visi, kas ir, mēs esam tā liela, pieņemsim, arī fani atbalstītāji, visi, kas ir ar to handbolu, pieņemsim, dobels, ja, mēs esam viena liela ģimene. Un līdz ar to tā ir tāda iekšējā atbildība pret to pa saviem džekiem. Ja tu izdarīsi rupjību, pieņemsim, pret manu komandas biedru, nu, es zinu, kā to rupjību noteikumu robežās izdarīt arī, nu, teiksim tā, es neļaušu apbežot nevienu, un tas man, nezinu, tas man ir iekšā. Latvija bez Baltijas zelta ir jau 16 gadus, bet šogad Latvijas handbola flagmans Dobeles Teneks spēr vienu soli tuvāk šim mērķim. Komanda, kura nekad nepadosies, komanda, kur spēlētāji naudu pelna citās jomās, bet handbols un sports vispār ir spēlētāju sirds lieta. Mani visi sādi ir, kas strādā arī rūpnīcā, kokapstrādes uzņēmumos, ir, kas strādā bruģēšanā, ir, kas strādā arī menedžera darbus ofisā, ir arī studenti, kas vēl nestrādā, jā, ir arī kaut kādi, man liekas, inženieri zinātnes un pilns kalorīci. Zin kā, mēs tiešām tūkstošus nepelnām. Mēs neko pa lielam, tas ir tāds vairāk vienkārši entuziasms. Tas, ka mēs esam, jā, tur ļoti daudz, pieņemsim, komandām ļoti tuvi draugi. Un mums ir vienkārši pāris vēl būšu tā viss. Nu, tur nav jautājums. Nu, labi, man ir savādāk. Es, zin kā, Dobelē uz vietas dzīvoju. Man tas ir, ja es neaizbraucu uz treniņu, jā, tad man, pieņemsim, uzreiz sevi pārmetums, tāpēc neaizbraucu. Ja tu gribi spēlēt handbolu un sisties augstāk, tad jā, protams, Dobelē tu vienmēr esi gaidīts. Bet tā, lai atnāk Džeks un iekārtojas, nezinu, tur apdrošināšanas kompānijā vai nu, gatavī kādā un sāk spēlēt un trenēties divreiz nedēļā, nu, atvaino, ko tu šeit dari. Ne viss iet kā iecerēts. Pusfināls Dobelē principā beidzās jau pēc spēlētām 10 minūtēm, kad Latvijas čempionu līderis Nikita Pančenko saņēma noraidījumu par metienu pretiniekam sejā. Tā bija pirmā reize dzīvē, kad es pendulu iemetu sejā. Un sagaišu tajā Final Four. Kā tev bija tribīnē sēdēt? Tā ir. Es to vairs nekad dzīvē negribēju piedzīvot. Spēles beigās 5 minūtes nopelnīt, zin kā, un labi, bet tu nopelni spēles sākumā. 5 minūtes grauz nagus vienkārši šitā ten, domā, kaut vai, nu, sajiet. -7 un sāk vilkt klāt. Nu, tā ir stubākā sajūta, ka tu nevari palīdzēt savai komandai. Tu sēžot uz beņķa, tu vēl zini, tev var pasaukt treneris, tu iziet laukumā minūti, nokapāt, nu, tā, ka nezvērs. Tu sēd tribīnēs tev no kāda iespēja nāk. Viņš, jā, es jau viņu teicu, lai nepārdzīvo. Es saku, tā gadās. Es, nu, tieši tā, nu, dzīvē, es nezinu, es ticu liktenim. Nu, laikam tā bija lēmts. Tā kā davai viņš pa visiem. Palīdzam viens otram. Liekam ārā visu, kas ir palīdz. Tas ir svarīgākais, lai paņemtu šo spēli. Mentāli nesalūst un izturēt līdz galam. Lai viņš provocē? Jā, protams. Tā nav rupja spēle, tā ir cīņa pa medaļām. Viņai tādā jābūt ir. Var spēlēt rupi, bet noteikumu robežās. Kas arī jāizdara ir? Jovič, tas, ka tā spēle būs tāda nervo, tas ir skaidrs. Ja? Bet Egīla vēl pārējie. Labāk patalpā man priekš aizsardzības vai priekš uzbūtības enerģija. Ja? Plus vēl mēs dabūtam liekas 2 minūtes. Pēc tam saprot pašu grūti. Es pateicu šodien čekiem, ka nu šodien darīšu visu, ko varēšu, lai dabūtu to medaļu, viss atkarīgs no manis. Es esmu svaigs, es nebiju vakar spēlējis, es spiedīšu no sevis visu. Baltijas finālos 3 no 4 spēlēm beidzās tikai ar vienu vārtu pārsvaru. Bronzas medaļu likteni Pančenko gan šoreiz neizšķīra. Dobelē to atnes Artūra Kuģa viltība, atvērot Viļņas kluba pēdējo metienu. Šī bija tā situācija, es zināju, ka mēs uzvarēsim. Es zināju, un tā sajūta man ir bijusi vēl pāris reizes, un arī šī situācija mums jau vienreiz sezonā bija ar to pašu spēlētāju, un šoreiz es varbūt nolasīju un gaidīju to. Bet nu jā, viss labi, kas labi beidzās. Tāpēc es viņam arī pēc spēles beigās uzlocu uz mugurā, es teicu, ja,
kā tu zināji, ka tā bumba izies? Es tāpēc, ka blokam neuzticos no mūri. Es zināju, ka tā bumba kaut kur iznās, un cik man bija jābūt te. To, ko es vienmēr teicu, ko jaunie piemēr ar attieks, vai ļoti daudz panākt, ka gribas spēkt tikai. Nu, es teiktu, ka es neesmu labākajā formā, visu to zinu, neesmu, bet ar aksturu un gribas spēku var to daudz izdīt. Bet, Džek, paldies šodien par emocijām.